Re, viss ēters ir te! Latvijā simtiem tūkstošu cilvēku otrajā pasaules karā zaudēja dzīvību vai bija spiest emigrēt, tā rēķina vēsturnieki. Karadarbība mūsu valsti nesaudzēja un izpostīja gan civiliedzīvotāju likteņus, gan dzīvi karavīriem, no kuriem daudz tika piespiesti karot. Šodien un rīt Latvijas okupācijas muzejs rīko plašu konferenci, kurā speciālisti sanāka kopā un analizē to, kāds varētu būt patiesais upuru skaits un traģiskie daudzu cilvēku likteņi. Turpina Vita Anstrate. Gaidot rekonstruētā nama atklāšanu un vēl iekārtojot jauno muzeja ekspozīciju, vēsturnieks šodien pulcējās okupācijas muzejā Latviešu strēlnieku laukumā, lai meklētu atbildes uz jautājumiem par Latvijas tautas zaudējumiem otrajā pasaules karā un cilvēku likteņiem. Pirmā pasaules karā mēs zaudējām 27% no iedzīvotājiem, un otrā karā mēs eksakti vēl neesam to izpētījuši uz 10 līdz 100 cilvēkiem precizitāti, bet arī būs 20 līdz 25% zaudējumi. Noteikti piektaļa un varbūt pat ceturtā daļa no visiem iedzīvotājiem mira, izbrauca vai tika izsūtīti kopā ap 450 tūkstošiem cilvēku. Ir zinām jautājumi, kas nav vēl līdz galam noskaidroti un kuriem būtu jāstrādā. Ir sevišķi, piemēram, karavīru zaudējumi, kas bija vācka militārijos spēkos, literatūrā varam atrast norādījums, ka krituši ir no 15 līdz 80 tūkstošiem. Lestens kapos ir 25 tūkstoši, un šitais te būtu jāskaidro. PSRS pusē karojošo latviešu strēlnieku likteņu spētījusi vēsturniece Ilze Jermacāne. Zināms, ka sarkanajā armijā tolaik cīnījās ap 100 tūkstošiem latviešu. Tā kā padomju laika vēsturē uzsvars likts uz varoņdarbiem, plašus datus par zaudējumiem jeb kritušajiem ir grūti atrast. Turklāt vēsturniece savus kolēģus mudina paraudzīties uz zaudējumiem plašākā mērogā. Zaudējumi jau nav tikai kaujas laukā kritušie vai mirušie no ievainojumi. Zaudējumi ir arī, kas ir ar represētajiem karavīriem, kas tika represēti latviešu karavīri šajās te sarkanās armijas daļās, vai gūstā kritušie, dezertējušie, vai pat no bada mirušie bija tāda problēma, ka latviešu divīzijā bija bada problēma, problēmas ar pārtiku 42. Gada pavasarī, un tad arī ziņojumos parādās šat tad Latvijas kompartijas ziņojumos, ka bija arī cilvēki, kas mira no bada. Un vēl kāda nianse. Latvijas kara muzeja vēsturnieks Jānis Tomaševskis pētījis notikumus tieši 1941. Gada vasarā, kad plaši darbojās Latvijas partizānu vienības, kas vēlējās atbrīvoties no padomju režīma, pašaizsardzības vienības, kas vēlējās to pašu un vēl palīdzēja vācu karaspēkam virzīties uz priekšu, bet no otras puses bija padomju aktīvisti. Tas varbūt nav tāds vispār pieņemts, bet principā 41. Gada vasarā mēs varam runāt zināmā mērā par tādu pilsoņu kara elementiem, kas te Latvijas teritorijā notiek, jo gan pilsētās, gan pagastos notiek cīņa starp neregulārām vienībām, kas ir galvenokārt latvieši. Un traģiski arī šādā veidā daudziem kaujas beidzās ar nāvi. Konference, kurā vēsturnieki pulcēs, lai meklētu atbildes uz vēl neatbildētiem jautājumiem, turpināsies rīt. Vita Anstrate, Olafs Peršavits, Latvijas televīzija.